Labdien! Šodien gribu izstāstīt, kā vienam dokumentam Wordā var pievienot vairākus failus, nevis mehāniski apakšā ievietojot, bet ar, iebūvēto hiperlinku. Kā piemēru mums ir, titullapa, un tagad ir divi dokumenti. Viens ir certifikāts, un šeit es gribu pievienot klāt otru failu ar tiem certifikātiem, kuri ir jau, ievietoti vienā failā. Kā to dara? Tā, lai šo failu ar pievienoto citu failu mēs varētu redzēt citā datorā. Šeit ir sekojoši jādarbojas. Insert, object, text object, un šeit pretēji tam, ko es stāstīju iepriekšējā reizē, tomēr jāizveido vispirms jaunu dokumentu. Atrodām Word dokumentu, Word dokument, parādām display ikonu, labi, viņš atver jauno lapu, tai jaunai lapai jāpievieno insert text from file, tad jāievieto šeit tā otrā faila saturs, tā meklē, kur viņš man ir, dokumentu šablons, kartes, muitas kursi. Principā vienalga, muitas kursi, ja? Insert, te nu viņš ir man, man viņš nav pabeigts, ja? Es izēju ārā, atgriežos manā dokumentā, izmēģinu, klik, un man tas dokuments parādās. Aizēju prom. Saglabāju viņu, principā varētu viņu saglabāt arī kā, ar savu nosaukumu, ja? Bet es viņu atstāšu tā, kā ir. Un tādā veidā jūs variet atsūtīt man, piemēram, failu ar vienu titullapu, kurā būs pievienoti, tā saucamie iebūvētie citi dokumenti. Tas arī būtu viss.